šīs dienas ceļazīme – enerģija par labu dzīvei. Esmu saņēmis daudz enerģijas, kas man dzīvē jāizmanto un jāliek lietā. Bet pārāk bieži es savu enerģiju izšķiežu pret kaut ko vēršoties. Dažreiz nedēļām ilgi dusmojos uz sevi par garām palaistu izdevību. Dažreiz esmu dusmīgs un nikns uz kādu neuzmanīgu kaimiņu. Es notveru sevi domājam, kā nu kādam kārtīgi sadošu. Nedēļām ilgi esmu sliktā garastāvoklī kāda pārāk centīga policista dēļ, kurš ilgi gatavo atbildi uz manu ziņojumu. Dusmu krāšana ir kā pašnāvība. Niknums par nokavētu izdevību – tā ir zaudētāju tiesa. Šīs dusmas vienmēr ievaino tikai mani pašu, un mana situācija nemainās uz pozitīvo pusi. Tikt vaļā no naida – tas nozīmē izdarīt kaut ko labu sev. Ja metu mieru dusmām, vispirms jau palīdzu pats sev. Es nevis izšķiedīšu savu enerģiju, lai pret kaut ko vērstos, bet gan tūlīt mēģināšu to virzīt pozitīvā virzienā. Es gribu justies labi. Es gribu būt laimīgs. Kā es jau šodien varu izmantot un likt lietā savu enerģiju par labu dzīvei? Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par jauno dienu, kuru atkal iezīmē, iekrāso Tava žēlastība un Tava svētība. Un tam apstiprinājums, ka Tava labvēlība ir neatceļama, ka Tava žēlastība aizvien mums ir pieejama, apstiprinājums tam ir enerģija, kuru Tu mums dod. Kamēr esam dzīvi, kamēr varam pamosties no rīta un plānot savas gaitas un darīt darbus, jā, brīžiem varbūt emocionāli kaut ko pārdzīvot, par kaut ko priecāties, bet arī par kaut ko dusmoties, kamēr to visu jūtam sevī, kamēr to visu apzināmies, mēs varam būt pilnīgi droši, ka mums ir pieejama Tava žēlastība un labvēlība, jo Tu aizvien dod mums iekšējo spēku, iekšējo impulsu, lai mēs varētu dzīvot, lai mēs varētu virzīties uz priekšu. Un tajā pašā laikā, jā, mums ir jāatzīst, cik daudz enerģijas mēs veltām, izšķiežam, atdodam, lai, piemēram, dusmotos, lai pārdzīvot par notikumiem un situācijām, kas jau ir pagājušas, kas ir jau pagātne. Un bieži vien mēs vairs neko nevaram izmainīt. Un tomēr mēs tur paliekam vakardienā, aizvakardienā, paliekam notikumos, kas norisinājušies pirms daudziem gadiem, un savā prātā un savās emocijās tur atrodamies, tur dzīvojam, tur diskutējam, tur pārdzīvojam. Mums ikdienas tiek dota tik liela enerģija, bet mēs to vienkārši
izšķiežam. Debes Tēvs, kā lai mēs iemācamies citādāk dzīvot? Nu, droši vien, visu pirms jau uzmanīgi aplūkojot, iedziļinoties pašiem savā pieredzē. Godīgi aprunājoties pašiem ar sevi. Cik daudz mums ir palīdzējusi mūsu dusmošanās, mūsu enerģijas izšķiešana, cik daudz laba tā mūsu dzīvē ir ienesusi. Un ja mēs uzmanīgi palūkosimies uz savu dzīvi līdz šim, mēs vienā brīdī atskārtīsim, ka visas izdevības jau dzīvē tāpat neizmantosim, ka visus kaimiņus jau tāpat nepārmācīsim, visus ziņojumus neuzrakstīsim un atbildes nesagaidīsim, visas tiesas neuzvarēsim, beigās visus dzīves parādus neatgūsim. Ja gribam iemantot dvēseles mieru, ir tikai viens ceļš, viens veids – ļaut enerģijai plūst uz priekšu, nevis turēt to pagātnē, bet ļaut tai virzīt mūs pašus uz priekšu. Un tas nozīmē atlaist, ļaut iet daudz kam, kas mūsu dzīvē ir bijis, atlaist parādus, atlaist situācijas, jā, atlaist attiecības. Tas var nebūt viegli, tas var būt sāpīgi, mēs to uztveram kā netaisnību un zaudējumu. Tādēļ vienīgais, kas mums atliek, ir vērst savus skatus Dievs uz tevi un uzticēties, ka pie tevis ir dzīves pilnība, pie tevis ir enerģijas pārpagātība. Tu vari dot mums visu, kas mums dzīvē patiešām ir nepieciešams. Lūk, atlaist visu no savas pagātnes un mācīties uzticēties, ka kopā ar tevi mums pietiek. Ļaut iet daudzkam no savas pagātnes, lai paši varētu doties aizvien uz priekšu. Kopā ar tevi, tavā tūmā, tavā klātbūtnē. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.